Re! Viss ēters ir te! Būgruži nolietot sadzīves tehnika riepas un sadzīves atkritumi. Diemžēl šāda aina itin bieži vērojam apkārtējā dabā. Uzņēmumā Rīgas meža stāsta mums jārīko talka nevis vienu reizi gadā, bet visa gada garumā. Pirmajos gada trīs mēnešos tātad mēs esam savākuši 400 tonnas atkritumu un par tām esam samaksājuši par atkritumu nodošanu samaksājuši 32 000 eiro. Ja mēs salīdzinām apmēram, ko mēs varētu izdarīt par to, lai mums nebūtu jālas atkritumu un tie jānodod, tad mēs varētu iestādīt vismaz 300 000 briezdīšu un tas apjoms, ko mēs varētu sastādīt, ir vismaz 100 hektāru, tātad vismaz 100 futbola laukumu būtu jauns mežs. Tomēr atkritumu izmetējiem jārēķinās, ka arī mežam ir acis. Lai risinātu šo sārgu, uzņēmumu Latvijas valsts meža un Rīgas meža savās teritorijās ir izvietojuši ar aci grūti pamanāmas novērošanas kameras. Mums ir vairāk 10 video novērošanas kameru, un arī ar tām mēs fiksējam šos te pārkāpumus. Kameru izvietošanas vietu operatīvu mainām, un mēs arī redzam, kur cilvēki vairāk, kā teikt, šogad ir iemīlējuši izgāst savus atkritumus, un kur mazāk, un līdz ar to tās vietas tiek mainītas, un mēs sekojam līdz šai informācijai, un tomēr kāds tiek arī pamanīts, un mēs ceram, kad arī būs sodīti cilvēki par šo pārkāpumu. Video kameras darbojas tiešsaistē, tāpēc pārkāpumi tiek fiksēti uzreiz. Iegūtie dati tiek saglabāti serveros un pēc tam video materiāli ar pārkāpēju sejām un auto numuriem tiek nosūtīti policijai. Latvijas valsts meža pārstāvis Sandrs Upenieks stāsta, ka šādai atkrituma problēmai pēc būtības nevajadzētu būt, jo daudzas pašvaldības nāk pretī iedzīvotājiem un piedāvā nodot atkritumus bez maksas. Reizēm tas mūs pārsteidz, jo faktiski arī pārrunājot ar pašvaldībām, viņi piedāvā šīs akcijas. Cik zinu, tad Olainas novads vismaz divas reizes gadā, kad lielgabarītu tehniku savāc par brīvu. Tā tad ir iespēja atbrīvoties gan no mēbelēm, gan no lielās sadzīves tehnikas, bet joprojām mēs redzam mežos gan ledusskapjus, gan televizors, gan skapjus. Nu, diemžēl vai nu cilvēkiem trūkst informācijas, vai nu tā ir attieksme. Bet attieksme tad var mainīt iespējams ar šīm acīm mežā. Soda apmērs par atkritumu izmešanu mežā fiziskām personām ir no 70 līdz 1000 eiro, juridiskā no 250 līdz 2100 eiro. Laikam lētāk ir aizvest uz izgāstuvi. Nevienmēr zemes īpašnieki pamana vai vēlas sakopt iedzīvotāju piesārņotās teritorijas. Par nelegāli izmestiem atkritumiem valsts vides dienests aicina ziņot ar mobilās lietotnes vides SOS palīdzību. Atliek tikai nofotografēt vietu ar atkritumiem. Pēc foto attēlu un aprakstā pievienošanas ziņojums ir gatavs nosūtīšanai. Tad, kad šis ziņojums tiek nosūtīts, to saņem valsts vides dienesta operatīvais koordinācijas centrs, kurš izvērtē iesniegto informāciju un gadījumos, kad saņemtais ziņojums ir valsts vides dienesta kompetencē pieņem zināšanai vai izpildē un gadījumos, kad ziņojums nav VVD kompetencē nodot tālāk attiecīgai pašvaldībai vai citai iestādei, kuras kompetencē ir šo pārkāpumu novērst. Par dabā izmestiem atkritumiem iespējams arī ziņot valsts vides dienestam, zvanot uz tālruņu numuru 26 33 88 00. Ulds Birziņš, Mārtiņš Avots, Latvijas Televīzija.